Čau, veco zēn. Čau, veču. Čau. Kā sokas? Te neko, zini, te pa darbiem nemos. Netraucēji tei? Nē, man viss kārtībā, mieri. Paldies. Ja? Mieru vējus. Okay? Oh, super. Klau, nu es uzreiz ķeršos pie lietas, lai es tei baigi neaizkavēju. Jā, mierīgi. Klausies, veču, man te tāds, es gribu attīstīt savu YouTube. Ja? Man ir padomā jauns šovs. Un es gribētu tevi paaicināt, nu, kā pirmo viesi. Man jau ir izdomāts šova nosaukums. Mierīgi, tikos filmēšanu rītdien. Rītdien jau tu gribi? Nu, varam mēģināt rītdien īstenībā. Īstenībā... Nē, kad tev iestāst, jā, kas ir... Nu, labi, tad vispirms es tev izstāstīšu ideju. Tātad nosaukums šovam ir loceklis ir mīnus pozīcijā. Nu, jā. Jā. Tas ir... es mēģinu tai humora līnijā kaut kā turēties, tāpēc... jā, nē, godam. Ok, tātad... situācija sekojoša. Tātad, mēs ar tevi esam kā eksperti kādai situācijai, bet īstenībā mēs par to situāciju vispār tā kā neko nesaprotam, ja? Mēs, nu, es atvainojos par valodu, bet mēs, nu, tā kā... nu, muļķības runājam. Nav par ko te atvainoties īstenībā. Tātad, mēs ar tevi sēžam un runājam pilnīgāko čerņu, kaut gan pašiem šiet vai skatītājiem liekam saprast to, ka mēs it kā saprotam to tēmu, par ko mēs runājam. Ā, ka mēs zinām, ko mēs darām. Jā. Mums aiz kameras ir divi filmētāji. Tātad, divas kameras iesaistās. Vienu, no vienas kameras Rihards Romušs filmē. Jā. Un no otras Jānis Timma. Okay. Jā, tātad paralēlī mums tur vēl basketbola bumbas, cipa ik pa brīdim met kāds pa seju, lai tas būtu tāds, nu, nacionālais prikols, zin, ka mūs čista bendē tur visu laiku kāds no malas. Jā, tādā ziņā. Nu, lūk, un principā, tātad mums ik pa laikam ir asistents, kas mums iedod tā kā no skatītājiem jautājumus. Tas viss notiek tiešraidē, vai es vēl aizmirstu to pieminēt. Nu jā, galveno faktoru. Jā, tas varētu būt pats interesantākais. Nu, lūk, un tajā mirklī, kad mums iedod jautājumu, bet mēs nevaram pilnīgi atbildēt uz to jautājumu. Nu, ķipa, nu, tā kā nesmejoties, jo mums ir jātēlo tie gudrie visu laiku, saproti? Ā, mēs pēc ļoti monotoni, nu Jā, mēs esam, nu... Sapratu. Jā, un ja nu kāds no mums pasmējās un skatītāji saprot, ka mēs, nu, pilnīgi nerubijam tēmu, mums atnes sauso ledu, un sausais ledus ir tas, kas mums ir, kur mums ir jāieliek roka. Kādam? Jā, ok. Saproti, nu tas varētu būt, nu, man liekas, ka šis varētu būt tiešām tāds spēcīgs šovs, ar kuru es pacelšu to latiņu, vismaz man tā šiet, jo man ir vēlāk plāns iet uz Helio digitālo televīziju ar šito ideju. Jā, un man jau ir aizrunāti tur šitie te producenti un viss pārējais, jo, nu kā man tur Rihards Romušs, viņš ir no Pļauniekiem, ja? Jā. Viņš ir no Pļauniekiem, viņam tur kaimiņos kā reiz dzīvo divi producenti, kas strādā tajā Helio. Nu lūk, un tā amplitūda Pļauniekos ar visu to kontingents un tā tālāk, tur ir izgājis cauri, nu tā kā līdz besamaņai. Saproti? Saprotu. Tam principā viņu vajag tādā pēdējā fāzē nopārtot bišķi viņiem. Jā, tāda ir tā galvenā ideja. Tagad brīvs. Tu esi, ja? Tā, nu, neizsās saki, kad vispār to pano, tas ir viens. Man jau ir filmētāji, Jānis Timma jau ir noslēdzis savu iepriekšējo darba gaitas, viņš tagad jau ir gatavs filmēt mums. Rihards Romušs arī, man ar viņu vēl tur jāvienojas par kaut kādu finansiālo pusi un tā tālāk, bet visdrīzāk, ka tas varētu būt kaut kāds, nu, mēs tur domājam aizņemties kredīts, ķipa, piesaistīt naudiņas. Lai samaksātu arī šitiem te filmētājiem. Nu, tās ir detaļas, kas tev principā nav jāzina. Jā, nu tas tev tā mazāk. Bet kad vispār, kad tev šķiet? Es vienkārši, lai man jau galvā kaut kāds datu, nu, uz ko orientēties, ko skatīties. A kad tu gribētu?
nu, tipa jau vienalga, ka, nu, vienkārši tā, vai tev jau bija paredzēts kaut kāds zini, vai tas ir, tipa, nu, nu, fona dēļ, vai tas ir pēc mēneša, vai, nu, tā. A tu zini, kas ir Superlīga? Jā, jā, Basīt, un kur visi tāds lietas. Ā, pareiz, tu biji toreiz pie mums studijā jā, arī. Jā, jā, atrast, mēs tīsimies vārījām. Ok, jo zin kā tagad kāda situācija ir šim visam? No. Mēs šobrīd esam VF Rīgas skolas Superlīgas studijā, un šis bija prank calls, kur man vajadzēja zvanīt tev pacelt trubu ietveros. Ak, Dievs! Pilnā nopietnībā, pilnā nopietnībā! Nevarēja vēl ideālāk iziet visu šis. Tu atceries to šovu pacelt trubu? Jā, es tad būtu pacelis to trūbu. Nu, man izaicināja pašu šoreiz uz to. Solīt, reāli labi man trāpīja uz zobu uzāķēja, jo es zināju, ka tu tur to filmēši un visi jūtas par kaut ko ņemies un līdz man pilnīgi zini, žēl palika, ka tā reāli nebūs lieta. Un Jānis Tim arī, viņš ir kā reiz Himkos beidzis spēlēt Ukrainas basketbolu un brauks filmēt mums aiz kameras. Nē, tiekās mūsu, jā. Veči, paldies tev liels par atsaucību. Tu vienu YouTube vidiku. Ok, super. Veči, paldies tev liels par atsaucību. Super, mēs esam pārrēkušies šeit. Un man ir slapjas padus no šī uzdevuma. Tā, tas normāli. Paldies, Niklau. Paldies. Davai, Veči, turās, jā? Čau. Davai.